Tieslietu sistēmas darbinieku zināšanas un kompetenci plāno attīstīt jaunā projektā Tieslietu akadēmija. Plānots, ka tā darbu sāks 2025. Gadā un akadēmijā izglītosies tiesneši, prokurori, izmeklētāji un citi speciālisti. Pat labam secināts, ka liela daļa topošo juristu nespēja nokārtot pirms dažiem gadiem ieviesto vienoto kvalifikācijas eksāmenu. Un tas savukārt atspoguļo plašākas problēmas nozarē, toskaitā sabiedrības neusticību tiesu sistēmai. Turpina Vita Anstrate. Uz topošās Tieslietu akadēmijas atklāšanas projekta šodien ieradās tiesu sistēmas darbinieki pilnībā piepildot zāli. Tikai gudra un izglītota tiesu vara var būt patiesi neatkarīga. Šādi vārdi no nozarē iesaistītajiem izskanēja nereizi vien. Lai arī pat laban spērti vien pirmie soļi akadēmijas izveides virzienā, cerības uz to ir lielas. Šodien man ir ļoti pozitīva sajūta, jo savā profesionālajā dzīvē es piedzīvoju ne tikai brīdi, ka viena tieslietu jomā esoša iestāde tiek aizvērta, kas ir vektors uz neattīstību, tad šodien mēs esam sliekšņi priekšā, kad ir cits vektors uz attīstību, jo runājam par jaunas institūcijas izveidu. Tieslietu akadēmija būs mācību vieta, kur satiksies visi jau amatā esošie tiesneši un arī tie, kuri vēl ir tiesneša kandidāti. Mācības būs arī tiesnešu palīgiem, prokuroriem un viņu palīgiem izmeklētājiem. Lai arī mācības seminārus tiesnešiem, prokuroriem un advokātiem pat labāk piedāvā tiesnešu mācību centrs, iesaistīties saka, akadēmiju arī vajag. Mums ir tiesneša apmācība, ko ļoti labi veica tiesneša mācību centrs, piekrīt iepriekšējiem runātājiem. Bet šī mācību centra status, kā sabiedriskas organizācijas status, tas radīja savus ierobežojumus. Budžeta ierobežojums nespēja plānot šā centra darbu, jo viss notiek caur iepirkumiem, kas nav prognozējami bieži vien un tā tālāk. Bet tiesnešiem tiesām vajag stabilitāti, un tikai stabilitāte var nodrošināt neatkarību. Latvijas televīzijā jau esam vēstījuši, ka sliktie juristu kvalifikācijas eksāmena rezultāti atspoguļo plašākas problēmas nozarē. Mēs šobrīd stiprinām juridisko izglītību, lai ik viens, kurš ir iegūs valstī juridisko izglītību un kvalifikāciju, vispār varētu būt tiesnesis. Tās prasības ir ļoti, ļoti augstas, lai tu vispār nonāktu šādā kvalificētā amatā, bet jau arī tad, kad tu nonāc, tev ir jāturpina mācīties. Tiesiskās attiecības, pat arī privāttiesības kļūst arvien sarežģītākas un sarežģītākas, un tas, ko iemācās universitātes solā, nevienmēr pēc 10 gadiem tiesneša amatā ir pietiekoši. Līdz ar to mēs iesim laikam līdzi. Pašreiz plānots, ka Tieslietu akadēmija darbu sāks pēc aptuveni pusotra gada un to finansēs no Eiropas Savienības atveseļošanās fonda 7,5 miljonu eiro apmērā. Līdz Tieslietu akadēmija varēs sākt darbu, vēl jāizstrādā mācību programmas un jāsagatavo, kā arī jāapstiprina ar Tieslietu akadēmijas dibināšanu saistītie normatīvi akti. Vita Anstrate, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.